Re, viss ēters ir te! Šodien plānota šogad pirmā Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes sēde, tiekoties valdības, darba devēju un arodbiedrību pārstāvjiem. Un jāteica, ka valdība veidojošie politiskie spēki solījuši aktīvāk sarunāties ar uzņēmējiem un darba ņēmējiem, lai veicinātu ekonomikas konkurētspēju. Kāpēc uzņēmēji domām šogad jāizskatās daudzkārt piesauktējai ekonomikas transformācijai, situācijā, kad tautsaimniecībā paredz recesiju un turpinās inflācijas krīze? Saruna ar Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras prezidentu Aigaru Rostovskiju. Labrīt! Labrīt! Brīt. Jaunais gads, ar jums tiekamies šeit studijā pirmo reizi. Šogad, jāteica, tā tikāmies varbūt relatīvi nesen, bet pagājušajā gadā. Kā iezīmēja šis gads LTRK un, kā jūs teiktu, cik lielu atdevi prasoši tas būs? Nu jā, nu gads noteikti nebūs vienkārši, bet no otras puses nav arī nekas tāds, nu kaut kādā situācija sistēma ir adaptējusies. Protams, ir tie akcenti, kam ir jāpievērš uzmanība. Nu, no uzņēmēja puses noteikti tas tā uzmanība, jo projām tiks pievērsta enerģetikas blokam, cenas, piegādes un galvenais, lai tā mūsu enerģetikas cena ir konkurentspējīga. Jā, viena lieta, ka viņa ir dārga, bet ir svarīgi, ka viņi reģionāli ir kaut kā līdzīgi. Jā, ja mums tā cena ir daudz dārgāka, tā attiecīgi mūsu uzņēmējiem ir lielākas izmaksas tajā pozīcijā, attiecīgi nevar samaksāt tik lielas algas un tā tālāk tā joprojām. Otra lieta, kas no aizvien arī ar katru gadu pieaug kopumā, tas ir darba spēka jautājums. Diemžēl cilvēku paliek mazāk un arī struktūra ekonomikas mainās un ir ļoti nepieciešami tādi, nu, augsti kvalificēti cilvēki, jā, un tā kā tas ir tas virziens. Un, nu, nemainīgs paliek tas jautājums par biznesa vidi kā tādu, respektīvi, lai kā saka, uzņēmīgie cilvēki var rosīties, ātri saņemt kaut kādas atļaus, vai tas ir būvniecībā vai citās lietās, jo tas palielina tēmu, palielina apritu un tā tālāk. Bet kopsvalkot to visi, mūsu pozīcija paliek nemainīga. Galvenais ir, jūs jau uzstādījumā pateicāt vārdu transformācija. Mēs to tulkotu tādā veidā, ko mēs runājam jau vairākus gadus, ka tam fokusam jābūt ir faktiski uz trijām lietām. Eksports, jo skairs ir tas, ka mums tirgus ir maziņš un tas, to labklājumu mēs varam atnest tikai strauvi eksportējot, palielināt to. Otrs ir produktivitāte, tas nozīmē, ka mums ir vajadzīgi tādi preces un pakalpojumi ar izklaides piedāvājumu, kuriem augsts pienatā vērtība. Un trešā lieta, kam arī jāpievērš uzmanība, ir straujāka investīcija piesaist. Nu, patiesībā tas trešais punkts ar to var panākt tādu, nu, straujāku izaugsmu. Te neiet runa tikai par investīcijām no ārpuses, bet arī vietējo investoru, kas saka, iesaistīšana investiešanā. Jā, nu, skaidrs, ka šī transformācija, par ko daudz runājuši politiķi, ko jūs arī tagad pieminat, un kas, protams, ir būtiski, lai Latvijas ekonomika attīstītos, liela daļa tajā ir paveicama pašiem uzņēmējiem, ražojot šos konkurētspējīgos produktus, ko ir iespējams eksportēt, labi pārdot. Bet, protams, ka liela daļa atbildības ir arī dažādu politiskajos lēmumos. Kas šobrīd, nu, teiksim, tādi trīs svarīgākie punkti, ko jūs varētu iezīmēt, kas būtu nepieciešami no valdības puses, lai tad transformācija, par ko paši tik daudz runā, arī veicinātu? Nu jā, viena lieta, patiesībā mēs vakardien uzrakstījām tādu atgādinošu vēstuli premjeram par to, ka, jo mēs decembrī tikāmies 5. decembrī ar koalīciju, mūsu saucamais lieliskais piecinieks, jā, un mums bija saruna, ka mēs tagad šādā sastāvā tiksimies uzreiz mēnesī un pārunāsim būtiskākās lietas. Un tad janvāri iecerēta saruna, kas bija arī apsolīta par nodokļu lietām. Un mēs arī vakar uzrakstījām vēstulē, ka, nu, tagad vajadzētu satikties gan par nodokļiem, gan arī par to rīcības plānu. Jo ar to rīcības plānu rakstīšanu arī tur dažādi iet. Ja tas solījums bija tā kā iesaistīt dziļāk, nu, tur dažādi ir. Bet ja runā par tādiem konkrētām lietām, nu, tāds konkrēts piemērs ir respektīvi darba spēka nodoklis. Ja. Mēs par viņu jau runājam 3 gadus, un mēs varbūt pat vairāk, bet tā lietas būtība ir tāda atkal par konkurentspēju. Ja mēs salīdzinām, teiksim, Latvijas, teiksim, uzņēmumu, kas atrodas trijās valstīs, nu, Baltijā, teiksim, Lietuvā, Latvijā un Igaunijā, tad mums tas darba spēka nodokļu sloks ir vislielākais, kas nozīmē, ka faktiski skatās no investoru viedokļa kaut vai šajā pozīcijā. Tas nozīmē, ka ja uzņēmums atrodas Igaunijā, tad viņam ir izmaksas, nu, mazākas tajā pozīcijā, attiecīgi viņam paliek naudas vairāk uzņēmumā, viņš var samaksāt lielākas algas, vairāk investēt un tā tālāk. Tas ir tāds viens konkrēts piemērs. Jā. Nu, ir vēl virkni lietas, un mēs tāpēc arī esam vienojušies, ka mēs katrai šādai sarunai ar koalīciju mēs iezīmēsim kaut kādu konkrētu tēmu, teiksim,
janvārī ir nodokļi. Jā, es ceru, kad, nevis es ceru, bet mēs noteikti kaut kad prasīsim februāri vai martā runāt par enerģētiku, par tiem pašiem sadales tīkliem. Jā, jo atkal ir jautājums. Var jau būt visādi argumenti, ka tur ir, nu, ka respektīvi tur ir kaut kas tas vai tas jāmaksā, bet mums atkal interesē tā konkurences prizma. Jo arī tai pašā Lietuvā, Igaunijā, Polijā ir šīs cenas ārējās nu, pacēlušās, ja, bet jautājums, kā mēs iekšēnē vadam to procesu, lai uzņēmējiem tā, nu, tā izmaksa būtu ne augstāk kā konkurējot. Kā jūs šo paredzat, ņemot vērā tiešām, ka šis ir viens no tādiem būtiskiem jautājumiem no uzņēmēja puses, daudzkārt minēts darbaspēka nodoklis, piemēram, ja mēs salīdzinām Baltijas valstis, tiešām arī šis iznākšana no bedres vai izlīdzināšanās ar Baltijas kaimiņiem arī nevienreiz vien pieminēt arī valsts prezidents to bija nosaucis kā šīs valdības un parlamenta darbu. Kā īsti ir, vai pietiks nomainīt kaut kādu attiecīgu pozīciju nodokļu un laimība būs klāt vai tas ceļš būs citādāk? Redziet, nav tādas zelta sudraba lodes vai kaut kādas vienas lēmumas, bet tas, kas ir nu, tas mūsu aicinājums saprast, ka ir tā tiešā saistības ar to, ka mēs runājam un arī pie jums šeit studijā nāk pārstāv no izglītības sektora, no veselības sektora, no policijas, ka nu, vajag vairāk naudu. Bet tas vienīgais veids, kā to naudu vairāk uzģenerēt, ir, ja biznesa ir vairāk, ja ir tā vide labāk, jo es jau visās auditorijās saku Latvijā, apmēram 5000 uzņēmumu saģenerē 90% no nodokļu masas. Tas nozīmē, ka faktiski iedodot labākus apstākļus gan šiem 5000 uzņēmumu, gan ir pārējiem, tā ekonomika var kļūt lielāka. Un tur ir kaudze lietas. Nu, piemēram, labi, tas darbspēka nodoklis ir būtisks, bet es vienkārši vienu piemēru minēšu, kas reāli sāk strādāt. Mēs ilgu laiku runājām par reinvestētās peļņas atstāšanu uzņēmumā. Igauņi to izdarīja apmēram pirms 20 gadiem. Viņiem uzņēmuma kapitalizācija palika labāka, bankas aktīvā kredita auga ekonomika. To, ko mēs redzam, mēs tieši pagājušā gada beigās bijām banka asociācija, mēs redzam, ka jau tagad ir pagājuši kaut kādi 3 gadi pēc šī nodokļa ieviešanas, mēs redzam, ka kreditēšana uzlabojās. Respektīvi, šie ir tāda kaudzīta lēmumiem, realizējot vienu, otru, trešo, piekto, mūsu ekonomika sāks virzīties labāk. Ja? Un tas ir tas stāsts, bet nevis viena sudraba loda, bet tas mūsu aicinājums ir ieklausīties tajā visā. Un tā vēl viena lieta, kas ir piederās šai sarunai, redziet, kā attīstītajās valstīs, nu, teiksim, te pašā Somijā, ko mēs bieži piesaucam, ir saucamās domnīcas, ja, kad lēmumi tiek pieņemti balstoties analītikā, balstoties izpētē. Ja. Mums faktiski Latvijā tādas vietas nav, un mēs klibojam ar to, ka mums daudz lēmumi ir balstās uz tādām emocionālām pārliecībām un tādām vairāk, nu, kas saka, individuālām lietām. Un tas arī ir aicinājums, un par to mēs arī runājam un turpināsim runāt, kā mums, teiksim, veidot jaunu šo te lēmumu pieņemšanas kultūru, kas balstītos analītikā un datos. Ja. Vēl viens aspekts, par ko arī diezgan daudz tiek runāts, tas ir Latvijas uzņēmuma produktivitāte. Arī dažādi pētījumi rāda, nu, ka produktivitātei mēs, diemžēl, neesam pirmajās rindās, mēs krietni arī iepaliekam un atpaliekam. Ko uzņēmēji paši ir gatavi darīt, kas būtu jādara arī tādā varbūt valstiskā līmenī, lai to produktivitāti visiem kopīgiem spēkiem celtu? Nu jā, tur noteikti ir tādi īstermiņu un ilgtermiņu jautājumi, jo, kā jūs teicāt, tad arī produktivitāte ir mūsu viens no tiem topikiem saucamiem. Tur ir faktiski nu, tā bumba ir tā kā abās pusēs, gan uzņēmuma pusē, gan arī publiskā sektora pusē. Skairs, kad tāds, nu, tāds patstāvīgs vai vidēji un ilgtermiņa jautājums ir tikai vienīgi caur izglītību, jo faktiski tikai izglītoti cilvēki var radīt tādas preces un pakalpojumus, kuriem ir augsta pieņemtā vērtība. Tai pašā laikā tur jārunā arī par pārdošanas prasmēm un māku. Jā. Līdz ar to tas ir viss virziens izglītības tēmā, bet otrs arī nu, teiksim, tajā biznesa vidē nu, ir jāveicina nu, faktiski, jo savā ziņā sanāk tā, Kāpēc tas lielā produktivitāte lielā mērā arī tā kā korelē ar eksportu? Jo skairs, ka eksporta tirgos tā konkurence daudz stingrāka, līdz ar to visi tie uzņēmumi, kas ieiet eksporta tirgos savā ziņā, viņi tur bez tādas produktivitātes viņiem ir grūti ieiet. Un tas ir tas stāsts, kad tas ir aicinājums arī gan uzņēmējiem, gan arī publiskajai pārvaldei un faktiski virzīties, domājot par to eksportu. Jo tas arī spiež uz to produktivitāti, jo uz to produktivitāti spiež tā globālā konkurence. Pavisam īsi darba spēka pietiekamība, ja tieši pretēji trūkums, par to arī pēdējos gados daudz tiek runāts. Jūs arī sarunas sākumā pieminējāt.
Bet, nu, zinām, ka šajā koalīcijā, teiksim, ja mēs runājam par ārvalstu darba spēka iespējām paplašināšanas iespējām šeit Latvijā, tur nav tāds viennozīmīga nostāja šajā jautājumā. Nu, jā, bet te jābūt ir realistiem, jo jāsaprot jau ir kā, kad faktiski nu, tā dzimstība ir tāda, kāda ir, un sanāk tā, ja mēs nespēsim nodrošināt uzņēmumus ar pietiekamu darba spēku, tad ekonomika turpinās buksēt. Tas nozīmē, ka nu, cilvēki saņems attiecīgi šeit mazākas algas, un tas būs atkal spiediens doties projām. Jā. Tēze par to, ka nu, Latvijā taču ir bezdarbnieki. Bet saprotiet, lai uzņēmumi konkurētu, nu, teiksim, jābūt atbilstoši kvalitātes tam darba spēkam. Protams, daļa no bezdarbniekiem ir kā saka, iesaistāmi, jā, bet tā pasaules praksa parāda, ka visur ir kaut kāds procents ar bezdarbu, ne visi iesaistās darba tirgu, tā kā mēs neizbēgam pie šī te cilvēku iesaist no ārpus nonāksim pie šī jautājuma. Pašās beigās atzīmīt varbūt ielieciet skalā no 1 līdz 10, vai nu var citu skalu izvēlēties, bet labi paliekam pie 10 par to, kāds ir valsts atbalsts pašlaik zivs vai makšķeres formā, vienalga attiecībā uz krīzes situācijas pārvarēšanu, kas ir saistībā ar energoresursiem, kas uzņēmējiem ļoti svarīgi, nevis tik daudz arī ilgtermiņā, kā jūs runājāt, plānojot, bet pašlaik. Nē, nu, attiecībā tieši energoresursiem tur jāsaka paldies, tas bija pirms vēlēšanām arī tāds mūsu ierosinājums, tur izdevās šo izdarīt, tā kā tur es pat gribētu teikt 8 vai 9 jālē, kopā tas būtu kaut kas, nezinu, 5, 6, jā, tā kā tas ir tāda atzīme, ja pa kopējo, jā. Bet tā ir vēl viena lieta, ko es gribētu minēt, ka faktiski mums jāskatās, jāaizvairās no tādas asimetrijas, ka tā publiskā pārvalde un viss iet tikai domā par to attīstības naudu pārdalu, mums ir jādomā no tās pārdalīšanas iet uz tādu radīšanas ekonomiku. Tas ir tas galvenais vēstījums. Un tur mēs esam visi vienā laivā tajā stāstā. Ko, lai labas domas tiešām arī produktīvos darbos pārvēršas. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Tik tālu par uzņēmējdarbību un par tās vidi.